Latvijas futbola virslīgas čempionāts kopš neatkarības atgūšanas izspēlēts 32 reizes. 26 čempionu tituls ieguvušas komandas, kas šodien vairs nepastāv. Līdzīga aina arī hokejā, kur no 33 tituliem 24 izcīnījušas komandas, kuras vairs neeksistē. Nedaudz labāka situācija basketbolā un volejbolā, taču arī šajos sporta veidos ir visai prāva čempionu kapsēta. Viens no galvenajiem traucēkļiem noturīga klubu tradīciju iedibināšanā ir jaunatnes sporta sistēma. Tā balstās uz pašvaldību dibinātām un valsts līdzfinansētām sporta skolām. Arī privātajiem sporta klubiem pēdējos gados ir tādas pašas iespējas piesaistīt valsts finansējumu treneru darba samaksai kā pašvaldību iestādēm. Tomēr pašvaldības pārsvarā ir ļoti kūtras privāto klubu finansētājs, nodokļu maksātāju naudas sadalē priekšroku dodot pašu dibinātām un pārvaldītām sporta struktūrām. Hokeja klubā Kurbats jaunāki audzēkņi ir 3 līdz 4 gadus veci un sāk ar slidošanas apgūvu. Klubā izveidot pilnu hokeja piramīdu līdz pat pieaugušo komandai. Klubam ir pašam sava halle, kurai to daļa tiks atklāts arī otrs ledus laukums. Rīgas domas līdzfinansējums Kurbadam ir 20 000 eiro, kas sastāda aptuveni 10% no hokeja skolas budžeta. Privātie hokeja klubi Rīgā ir nostādīti neērtākā pozīcijā nekā pašvaldības hokeja skola Rīga, kas vecākiem var piedāvāt lētāku pakalpojumu un saņem krietni lielākas pašvaldības dotācijas. Tas kropļo konkurenci. Rīgas doma piekdienas laikā tā arī nespēja nosaukt precīzi summu, ko novirs hokeja skolai Rīga, un soli to izdarīt pirmdien. Jo no sākuma jau tas mums bija tas karoks rokās, un no sākuma mums bija šīta meistara komanda. Mēs izveidojām zināmo popularitāti ap viņu, un tad bija tā ļoti skaistā vīzija par to, kā mēs nāksim ar savu sporta skolu, pilnu sistēmu, rādīsim visiem, kā tagad vajag, kā būs. Tas entuziasms ir noplacis. Pikāni norāda, ka sava infrastruktūra ir svarīgs priekšnoteikums sekmīgai klubu pastāvēšanai. Lai arī halles uzbūvēšana un uzturēšana ir neatpelnāmas investīcijas, bez savām mājām iedibināt klubu tradīcijas un izveidot vecākiem ērtu treniņu procesu ir teju neiespējami. Ar pēctecību spēlētāju un treneru lauciņā gan sevišķi nesekmējas. Tas ir grūti iet ar to karogu, ja apkārt visur ir šī Latvijas sporta sabiedrība, kurai nav jau no pašas bērnības audzināta šīs lojalitāte pret komandu, tas pats arī treneriem. Mums nav tas, kad ja tu strādā par treneru kādā sporta skolā, kad es te esmu atnācis, man ir 5 gadus plāns kopā ar bērniem, ko es gribu izdarīt, ko es gribu, lai bērni sasniedz. Labākie Skandināvijas un Rietuma Eiropas sporta klubi izceļas ar ļoti plašu sponsoru loku, ko lielā mērā sarūpē audzēkņu vecāki. Kurbata gadījumā 3 bērnu vecāki iesaistījušies kā sponsori, vēl pāris vecāki brīvprātīgi vada ar hokeju nesaistītas nodarbības, tikmēr futbola skola MET par vecāku atsaucību nesūdzas. Drīz tiks atvērts futbola skolas treniņu centrs, kur tapšanā audzēkņu vecāki ieguldījuši lielu darbu. Būvuzraugs, stāmētājs, būvnieks, arhitekti un juristi un daudz dažādi citi konsultanti ir tieši no vecāka vidus ar savām profesionālām zināšanām daudz kur palīdz un uzraug šo projektu. Mihelsons norāda, ka MET Rīgas domas finansējumu nesaņem vispār. Arī viņš uzsver, ka pašiem sava infrastruktūra ir svarīgs priekšnoteikums sekmīgai klubu pastāvēšanai. Tāpat kā aktīvu vecāku iesaisti brīvprātīgā darba veikšanā. Novērošana, ka šie te vecāki iesaistās un atbalsta un jūt līdzi un dažādos veidos palīdz procesam norisināties veiksmīgāk, būs tiešām arī ļoti labs, kā sacīt, izglītības process savai nākotnē, kā viņi veidos savu ģimenes ceļu. Un bērniem to ir vienmēr patīkam jauniešiem redzēt, un tad, kad mēs viņusim, kādā no ziemas augstajiem vakariem stīrām sniegu no kāda futbola laukuma nosa, tad būt bērnam blaks ar savu vecāku un kopīgi to darīt, tā ir patīkam un absolūti ļoti liederīga laika kopīgi pavadīšana. Dāņu profesors Karstens Elmos Osterlunds kopā ar kolēģiem ir pētījis sporta klubu pastāvēšanu 10 Eiropas valstīs. Viņš norāda, ka veiksmīgos piemēros liela nozīme ir brīvprātīgiem darbam, gan trenēšanā, gan menedžmentā, gan saimniecisko pienākumu veikšanā.
Dānijā 10% pieaugušo veic brīvprātīgo darbu kādā sporta klubā, kamēr Latvijā šāda statistika nemaz nav apkopota. In the northern western European countries with a lot of sports clubs, a lot of members, we have much higher rates of volunteering than you see in the southern European countries, eastern European countries where there are fewer sports clubs, fewer members in sports clubs. Osterlunds akcentē, ka sekmīgai kluba pastāvēšanai ir jābūt pašvaldības prioritātei. Tā piemēram, Dānijā pašvaldībām ar likumu noteikts, ka tām ir jānodrošina bezmaksas infrastruktūra visām sporta apvienībām, kurās ir vismaz 5 biedru naudas maksājoši biedri.